ir bingo! Labrīt visiem, sveiciens jau pašā Mārta viducī. Un šis nu ir tas periods, kurā mēs ar lielu nepacietību un prieku gaidām jūsu apsveikumus par godu Superbingo 19. dzimšanas dienai. Un ja aizvadītajā nedēļā, aizvadītajā raidījumā ar gardām kūkām mēs iepriecinājām gan sevi, gan arī mūsu radošo komandu, tad šodien mēs vēlamies iepriecināt jūs. Labrīt, tieši tā. Un pirmie 50 cilvēki, kas seko mūsu Superbingo Facebook lapai un kas novēlēs mums, daudz laimes dzimšanas dienā saņems Narvesen kodu, kuru būs iespējams izmainīt pret jebkura izmēra karsto dzērienu un viespienmaizīt. Brīnišķīgi. Šis attiecas gan uz mūsu esošajiem sekotājiem Facebookā, gan arī uz tiem, kuri par tādiem, teiksim, kļūs, izdzirdot šo te lielisko paziņojumu. Ja, un mēs tiešām ļoti gaidām mūsu mīļās auditorijas sveicienus Facebook saziņas lietotnē Messenger. Un jau rītdien, pirmdien, 15. Martā šajā lietotnē Messenger pirmie 50 saņems Narvesen kodu, un tā mūsu faniem būs lieliska iespēja pamieloties ar Superbingo cienastu. Tiesa gan atgādināšu vai arī paziņošu, ka šajā akcijā drīkst piedalīties tikai pilngadīgas personas. Jā, ja mums nav lielāka prieka, ka iespējas svinēt savu dzimšanas dienu kopā ar mūsu mīļo auditoriju. Jā, arī jums, mīļie skatītāji, jau 19 gadus mēs kopā sagaidām svētdienas rītus, izspēlējām aizraujošas spēles un laimējam mazākus un lielākus laimestus. Jā, un tāpat ar Mārīti Ciemiņu Jēkabsoni, kura tieši pirms vienas nedēļas uz krāsu rāta laimēja tās dienas lielāko laimestu 12 000 eiro. Bet tagad gan, Nora, atpakaļ pie darbiem. Un kā jau visiem ir zināms, ka katra mēneša otrais Superbingo raidījums ir īpašs, un tieši šajā te raidījumā, šajā svētdienas rītā raidījuma ietvaros trīs reizes mēs izziņosim arī čeku loterijas rezultātus par februārī reģistrētajiem čekiem. Jā, taisnība, kā jau ierasts, mēs rezultātu paziņošanai pieslēgsimies trīs reizes raidījuma laikā un vēl arī beigās paziņosim čeku loterijas jaunumus, kas jūs sagaida no 1. aprīļa. Un šodien arī ir tas raidījums, kad starp četriem dalībniekiem attālināti tiks sadalīti arī 100 gadus loterijas papildu spēles 10 000 eiro. Un kā ierasts, protams, izspēlēsim arī mūsu auditorijas spēles. Un pašlaik savos TV ekrānos jūs redzat šodienas spēļu dalībniekus. Tātad spēļu dalībnieki ir apzināti, jūs viņus tikko arī redzējāt, bet šobrīd es aicināšu, kā vienmēr raidījuma sākumā, jau manas brīnišķīgās kolēģi, šoreiz ir tā Nora, kurai lūkšu ievietot izlozes traukā visu zināmo šīs dienas auditorijas spēlētāju numuriņus. Un ja gadījumā kādam ir vēl radies jautājums un jūs esat palaiduši garām, pēc kāda principa tad tiek piešķirti šie te auditorijas kārtas numuri mūsu spēlētājiem uz attiecīgo raidījumu, tad pirmie 10 numuri no 1 līdz 10 tiek piešķirti tiem, kuriem attiecīgi aizvadītajā raidījumā ir sakratuši TV izlozes cipari, kuriem mums ir izdevies sazvanīt un pieregistrēties uz šīs dienas auditorijas spēlēm. Attiecīgi 11. un 12. tiek izlozēts no iesūtītajiem biļešu komplektiem, bet 13. tiek izlozēts attiecīgi kā pirmais Superbingo kvīts numurs no dalības papildu spēlē Superbingo autospēle. Un, protams, ka šīs dienas raidījumā piedalīsies arī visi četri dalībnieki, kurus komplektus mēs esam izlozējuši aizvadītajā raidījumā. Jā, visi spēlētāji ir apzināti, mums ir viņa tāruņa numuri, un dalībai spēlēs izlozētos dalībniekus, izlozes komisijas pārstāvi sazvanīs un savienos ar mums šeit studijā. Nu, un kā jau vienmēr pie mums Superbingo studijā klātienē, šeit atrodas arī pārstāvis no izložu un azartspēļu uzraudzības inspekcijas, bet tagad gan svarīgākais paziņojums visiem, kuri piedalās Superbingo izlozē, proti lielais uzkrājums. 149 000 šajā rītā izspēlēsim līdz augstākajai 43. Superbingo robežbumiņai. Sākam ar Lototrona izlozi, sagaidot pirmās 10 Lototrona bumiņas. O tātad, sākot izlozi, kā vienmēr, veiksmes vēlējumi jums visiem, kuri mūs skatās, kuri piedalās izlozē no Superbingo studijas. 54. Sākam ar skaitli 54 un atgādini, ka visi izlozētie skaitļi tiek atzīmēti digitālajā kvītī. 25. Kļūst par tādiem lielā skaitļiem, tā kā ļoti viegli ir sekot līdzi jau izlozētajiem skaitļiem un salīdzināt, vai tie sakrīt ar jūsu kvītī esošajiem. 10. Un lai ātri varētu norientēties, kurā kolonā attiecīgi ir jāskatās, jāmeklē jūsu atzīmētais skaitlis. 60. Atgādinu, ka Superbingo kvītī ir 5 skaitļu kolonas. Katra kolona sastāv no 15 skaitļiem, attiecīgi. 65. No 1 līdz 15, no 16 tā tālāk līdz 75. 66. 66, jā, 6 skaitļi izlozēti, 6 skaitļi ir jau atmināti 11 dalībniekiem. 60. Nekļūdīgi šo
ja tā var salīdzināt super bingo skaitļu biatlonu, turpina spēlēt divi dalībnieki. 42. Un tagad gan izlozējāt 8. skaitli, 27 dalībniekiem ar atmāju 7. Tā kā ekrāna labajā pusē augšā jūs šo statistiku arī varat redzēt, sakot līdzi attiecīgi. 8. Nu, un paši arī vai nu sakojot līdzi izlozē un atzīmējot šos izlozēto skaitļu savā kvītī. Nu, ja ir slinkums, gaidiet vai nu e-pastu vai skatieties savos profilos vai 3. dodieties uz tām tirdzniecības vietām, kur var pārbaudīt biļetes. Tātad pirmā kārta ir noslēgusies, vēlreiz salīdzinām izlozēto skaitļus ar atzīmētajiem skaitļiem. Pirmo kārtu esam noslēguši ar 9 atminētiem. Esam gatavi uzsākt šī rīta pirmo auditorijas spēli Krāsu rats. Un Krāsu ratā piedalīsies jau spēlētājs, ko izlozējām pagājušajā nedēļā no iesūtītajiem biļešu komplektiem. Un tas ir Aigars Rauda no Liepājas, un Aigars ir spēlējis latloto.lv. Lai uzsākt spēli, protams, jānoskaidro Aigara pretinieks šajā rītā. Armand, vai esi gatavs veikt izlozi? Kā vienmēr gatavs. Bija savu laiku tāds teiciens. Es gan to neizmantoju. Bet Superbingo studijā visu laiku esam gatavībā lozēt un paziņot, ka krāsu ratam tiek pielozēts dalībnieks ar kārtas numuru 8. Un spēlē pievienojas Inta Jakobija no Saulkrastiem. Apsveicam! Laiks sākt spēli un laiks, protams, sazvanīt abus spēlētājus. Protams, pirmajam zvanam Aigaram Raudam uz Liepāju. Hello. Labrīt, vai Aigars Rauda Liepājā? Labrīt, Aigars Rauda Liepājā. Jā, jūs ir sazvanījis Nora, zvanu no Superbingo studijas, un gribu, labprāt, uzzināt, kāds pašlaik laiks Liepājā pie jums. Nu, kā ir parasti vējains. Jā, bet kāds ir garas stāvoklis? Nu, garas stāvoklis visu nedēļu jau ir tāds uzprišanāts. Uzrišanēts labi, tad, protams, novēlu, lai šis garstāvoklis saglabājas līdz pat spēles beigām, bet Aigar mazliet uzgaidiet, mēs piezvanīsim jūs pretiniecei Intai. Jā. Labrīt, vai Inta Jakubija no Saulkrastiem? Jā, tieši tā. Jūs ir sazvanījusi Nora, zvanu no Superbingo studijas. Labrīt! Labrīt! Un zvanu ne tāpat vien, zvanu, lai paziņotu, ka jūs esat pielozēta mūsu pirmajai auditorijas spēlei Krāsu rata spēlei. Ai, forši. Ir prieks. To arī mums ir prieks dzirdēt. Jā, bet tā kā Aigars mums ir, protams, jau zināmais spēlētājs, kur izlozējām jau pagājušajā nedēļā, tad, protams, Aigar, arī jums ir pirmajam jāuzsāk spēle. Un, ja esat gatavs, tad Aigar gaidu signālu krāsa rata spēles iekārtas iegriešanai. Nu, tad aiziet. Aiziet. Krāsu rata iekārta ir iegriezta šajā rītā. Uz krāsu rāta atrodas laimesti no 300 eiro līdz pat 12 tūkstošiem eiro. Un jau pēc pāris sekundēm Aigar uzzināsim, ar kādu laimestu sveiksim jūs šajā rītā. Aigar, sveicam jūs ar 300 eiro lielu laimestu! Paldies! Jā, bet, protams, spēle nav beigusies, jo Inta arī jums jāizdara savus gājiens. Ja esat gatava, gaidu signālu. Jā. Sākam. Sākam. Krāsu rats ir iegriezts arī otro reizi šajā rītā Superbingo studijā. Un Inta, jau pavisam drīz uzzināsim, kāds laimest sagaida jūs šajā rītā krāsu rata spēlē. Inta, mēs jūs šajā rītā sveicam ar 600 eiro un attiecīgi pirmo vietu krāsu rata spēlē. Aigar, jums teikšu paldies, lai veicis arī turpmāk. Jā, paldies jums arī. Jā, visu labu, bet Inta, protams, jautājums jums, vai izvēlaties paturēt savu naudas laimestu 600 eiro vai vēlaties kļūt par pirmo finālistu šajā rītā? Jā, kļūšu par pirmo finālistu. Ar to arī apsveicu. Lai jums veicas turpmāk finālā. Jā, paldies. Gaidīšu zvanu. Jā, nu lūk tā. Krāsu rata spēle ir izspēlēta. Laiks noskaidrot, kurš spēlētājs spēlēs krāsu ratu tieši pēc vienas nedēļas. To tūdaļ pat arī izdarīsim. Atceries aizvadītajā redījumā atkal jau tu man jautāji, kas ir visgrūtākais. Es teicu, ka tos komplektus jaukt ir ļoti grūti. Manuprāt, par to parūpēs un liels paldies mūsu spēlētājiem, kuri sūta nepieciešamos komplektus. Pirms izlozēm tieši komplektu pirmajā traukā ir ievietoti 9703 iesūtīti biļešu komplekti. Un, dārgie draugi, tātad arī turpmāk, lai pretendētu uz dalību krāsu ratu spēlē, jums ir jāiesūta
viens vai vairāki, bet ir iespēja sūtīt 8 dažādus biļešu komplektus, tādus, kādus jūs redzat savu televizoru apakšējā malā. Ar komplektiem var iepazīties arī Latvijas Loto mājas lapā sadaļā papildspēles, bet kamēr es veicu izlozi, nu, es jums pastāstīšu, ka sākums visiem komplektiem ir vienāds. Tātad ir jābūt vienai nelaimējušajai Superbingo biļetei vai kvītī, kas ir iegādāta šajā gadā vismaz ar vienu spēles variantu, bet pēc jūsu ieskatiem var būt arī 2, 3, 4 vai maksimāli 5 spēles varianti uz nelaimējušās Superbingo kvītis. Un tad ir momenta loterijas. Tātad vai pa vienai momenta loterijai planēta gada laiki mode, vai pa 3 momenta loterijām lieciet nelaimējušajām klāt Sapnis, Safirs vai Kačing, vai pa 6 nelaimējušajā momentu loterijā moments vai moments 7-7-7-7. Nu tiešām jūs esat kārtīgi pacentušies, tas nozīmē, kad spēlēt jums patīk un spēlēt gribas un attālināt arī krāsu ratu. Viši jāatvel kalpa. Tātad, esam izlozējuši uz nākamo nedēļu Guntaru Ozolu no Madonas. Apsveicām Guntaru, vēlam veiksmi jums raidījumā tieši pēc vienas nedēļas, bet šobrīd uzmanību visiem, kuri piedalās čeku loterijā. Šajā raidījumā, kā jau solījām, 3 reizes, jo mēs pieslēgsimies čeku loterijas rezultātu paziņošanai, nu ir laiks pienācis pirmajai. Tieši tā, un šobrīd uzmanību visiem Superbingo skatītājiem, spēlētājiem un arī tiem skatītājiem, kuri nespēlē Superbingo, bet ar nepacietību gaida katra mēneša otro Superbingo raidījumu, kuros mēs izziņojam arī čeku loterijas rezultātus. Un šodien mēs jums visiem paziņosim, kuriem čeku loterijas dalībniekiem veiksmi ir uzsmaidījis tieši par februārī reģistrētajiem čekiem. Un ar februāra datumu reģistrēto čeku skaits ir 817659 čeki. Un, mīļie draugi, ja nu gadījumā vēl neesat izmēģinājuši savu veiksmi piedaloties čeku loterijā, godīgi sakot, mēs pat varētu jūs iedrošināt to izdarīt, jo tas ir ļoti vienkārši. Jo jebkurš par preci vai pakalpojumu saņemtais čeks var būt reģistrēts čeku loterijai un var būt starp tiem laimīgajiem, kurš iepriecina savu īpašnieku. Viss, kas jums jādara, vietnē čekuloterija.lv jāreģistrē jebkurš jūsu čeks, kvīts vai biļete vismaz 5 eiro vērtībā. Tātad saņemot čeku, kvīti vai biļeti par preci vai par pakalpojumu, jūs to varat pieregistrēt čeku loterijai, gaidīt katru mēnešu otro raidījumu un iespējams sagaidīt arī savu vārdu ar savu laimestu. Un vēl tikai šoreiz, kā arī nākamajā mēnesī, 54 laimīgie saņems vērtīgas naudas balvas vērtībā līdz pat 10 000 eiro. Jo jau maijā, kad paziņosim aprīļa čeku loterijas izlozes rezultātus, loterijas dalībniekiem būs iespēja pretendēt uz 35 naudas balvām 100 eiro vērtībā, 3 laimestiem 5 000 eiro vērtībā, vienu laimestu 10 000 eiro vērtībā, savukārt 3 laimīgie saņems īpašās nozaru čeku loteriju balvas 500 eiro apmērā. Bet nemainīgi būs tas, ka katru mēnesi mēs izlozēsim, nosauksim un pierģistrēsim 10 laimīgos čeku loterijas dalībniekus čeku loterijas gada izlozē. Un gada izlozē dalībniekiem būs iespēja pretendēt uz 5 laimestiem 2 000 eiro apmērā, 4 10 000 eiro apmērā un vienu galveno laimestu 20 000 eiro apmērā. Jā, bet nu gan laiks paziņot tos 25 veiksmaniekus, kas savus čekus ir saņēmuši februārī, reģistrējuši tos līdz 5. Martam un nu ir izlozēts 100 eiro lielām naudas balvām. Lai veicas visiem dalībniekiem! Čeku loterijai vai reģistrēt čekus, kvītis un biļetes, kas iegādāti attiecīgajā mēnesī, un tajā var piedalīties ik viens Latvijas iedzīvotājs, arī bērni un jaunieši, kuri vēl nav sasnieguši 18 gadu vecumu. Vienīgais, kas vajadzīgs, lai varētu pretendēt čeku loterijā, paņemt veikalā sava pirkuma čeku, kura summa ir vismaz 5 eiro, un reģistrēt to loterijas mājaslapā.
Apsveicam, tie bija pirmie 25 Čeka loterijas februāra mēneša veiksminieki, kuri par savu laimestu uzzinās ar īziņas starpniecību. Un pilnīgi droši ar rezultātiem varēs iepazīties jau arī pēc raidījuma internet vietnēs www.čekaloterija.lv, kā arī latloto.lv. Jā, un atgādinu, ka mums šodien priekšā vēl divas pieslēgšanās Čeku loterijas izlozēm. Un gan jau kādam tā izrādīsies īpaši veiksmīga. Bet nu gan mēs turpinām ar lototrona izlozi, sagaidot nākamās 10 bumbiņas. Jā, Čeku loterijai vēl divas reizes pieslēgsimies raidījuma gaitā, tā kā iegadījumā, kā jau minēja, neesat 38. Super bingo spēlētājs, bet jūs varat būt Čeku loterijas dalībnieks. Un par Čeku loterijas dalībnieku, kā jau mēs to esam stāstījuši un atgādinājuši, 13. Var kļūt pilnīgi ik viens no jums, tikai internet vietnā Čeku loterijai LV ir jāpierizrē Čeku skvīts vai biļete, kas ir 5. Vismaz 5 eiro vērtībā. Jā, un var spēlēt pilnīgi jebkurš pieredzrē šo Čekus. Viens. Otrajā kārtā vēl mums ir 6 bumbiņas, jāizlozē, 6 skaitļi jānosauc, un ir feinas vērtīgas 9. Loteriju ziņas. Viens ir tas, ka jā, pirms divām dienām, kas ir piekdienas vēlos vakaros, risinās lielā Eiropas skaitļu loterija. 68. Eiro jackpot ir atminēta lielā kombinācija 5+2, un kādam vēl pagaidām nezinām, kuram neesam vēl noskaidrojuši. 18. Izdevās laimēt vairāk nekā 63 miljonus eiro. Ulā, lā, vai ne? Un tagad atkal uz nākamās nedēļas izlozi uzkrājums ir 10 miljoni. 71. Eiro džekpotā minimums ir 10 miljoni, maksimums ir 90 miljoni. Vēl divas bumbiņas šajā te kārtā atgādina, ka pie mums 47. Super bingo skaitļu loterijā uzkrājums ir 149 tūkstoši. Un labā ziņa ir tāda, ka tiešām šodien to izspēlējam līdz augstākajai 43. Bumbiņai. 43. Spilgts pierādījums ir otrās kārtas beigās. Izlozētais skaitlis 43. 20 bumbiņas ir atzīmētas. Skaitļi ir atzīmēta digitālajā kvītī. Otro kārtu noslēdzam ar 13 atminētiem skaitļiem. Bet nu gan laiks paziņot pirmo superbingo laimīgo kvīti, kas izlozēta pēc nejaušības principa no visām uz šīs nedēļas izlozi iegādātajām superbingo kvītīm. Uz šo izlozi iegādātas 38755 kvītis. Ja jūsu kvīts iegādāta Rīgā, Sijā Narvesen Baltija, Aleksandra Čaka ielā 102 un jūsu kvīts numurs sakrīt ar ekrānā redzamo, apsveic esat 350 eiro laimesta ieguvējs. Un raidījuma laikā paziņosim vēl trīs laimīgo kvīšu numurus, kuru īpašnieki katrs laimēs 350 eiro. Taču tagad gan Armand laiks sarkanajā spēlē. Paldies, Nora! Nu, ko klāt ir mūsu otra auditorijas spēle? Ar diviem dalībniekiem izspēlēsim sarkano spēli. Bet pirms tam atgādīju, ka mums ir noskaidrota pirmā finālista šīs dienas raidījumā. Un tā ir krāsu rats spēles uzvarētāja Inte Jakubī no Salkrastiem. Savukārt pirmā zināmā dalībniece sarkanajā spēlē ir Irēna Bože no Balviem. Viņai pēc mirklīša mēs piezvanīsim, gluži tāpat kā arī viņas pretiniekām vai pretiniecei. Bet kurš tas būs vai kura tā būs, to noskaidros Nora Lūdzo. Jā, un uz sarkano spēli pievienoties šajā rītā aicinām spēlētāju ar kārtas numuru 11. Un par dalībnieci otrajā sarkanās spēles laukuma pusē kļūst Anna Kudrjavceva no Rēzeknes novada. Apsveicam! No ko, pirms katras no auditorijas spēlēm mēs sazvanām abus dalībniekus, sarkanā spēle nav izņēmums, un kā pirmajai zvanīsim pirmajai zināmajai dalībniecei Irēnai Božai no Balviem. Jā, lūdzu. Sveiciens, vai Irēna Boža balvos? Jā, Irēna Boža balvos. Kā jums labi iet? Labi. Gaidīju jūsu zvanu. O, brīnišķīgi. Liels prieks par to. Nu, ceru, ka pēc mūsu sarunas un pēc aizvadītas sarkanās spēles jums ies vēl labāk. Nu, es arī tā ceru. Bet viss ir atkarīgs tikai no jums. Šobrīd pirms spēles sazvanīsim jūsu pretinieci šajā te rītā, un tā ir Anna Kudrjavceva no Rēzeknes novada. Jā. Sveiciens, vai esam sazvanījuši Annu Kudrjavcevu Rēzeknes novadā? Labdien, jā, paldies. Prieks jūs dzirdēt, vai jums prieks mūs dzirdēt? Ļoti, 15 gadu gaidīja. Brīnišķīgi. Liels paldies par uzticību, gan skatoties, gan arī spēlējot super bingo. Tātad Anna paziņoja, ka mēs jūs esam pielozējuši pie sarkanās spēles, jūs esat otra dalībniece. Jums pagaidām tikai ir jāgatavojās uzsākt spēli, jo spēli mēs uzsākam kārtīgi un pa īstam. Irēna, ar jums, jūs mūs dzirdat?
Jā, dzirdu. Tā, tad esam pie sarkanās spēles. Pirmais laukums ir jūsējais, seši aizklāti laimastu lauciņi. Kuru jūs izvēlaties? Trešo. Labi, trešo varam vaļā. Labs šāviens. 750 eiro. Ar iespēju turpināt spēli arī ekstra spēlē. Jums ir iespēja padomāt pagaidām vēl man to neatbildiet, jo, protams, tas viss būs atkarīgs, iespējams, arī jūsu lēmums no tā, pie kāda laimesta tiks šajā spēlē otrajā laukuma pusē Anna. Anna, šobrīd mēs jau spēlējam ar jums tāds pats uzdevums no 1 līdz 6. Kuru laimesta lauciņu varam vaļā? 6. 6, ja? Jā. Varam vaļā 6. Un... Mazāks laimests un arī nav iespēja turpināt spēle ekstra spēlē. 360 eiro. Tātad šajā te gadījumā pagaidām es jūs apsveicu ar naudas laimestu un atgriežos. Irēna pie jums. Vai jūs izdomājāt, spēlēsiet ekstra Jā. Spēli vai nespēlēsiet? Pirms dodat atbildi, pastāstīšu, ka ekstra spēle dod jums 4 iespējas, kā var pārvērsties jau zināmais naudas laimests, kas ir 750 eiro. Tas var pārvērsties par 120 eiro, tas var tikt sadalīts ar 3, tas var tikt sareizināts ar 3, un tam var tikt pieskaitīti šīs ekstra spēles. Nu, lielākais bonusa laimests 11 010 eiro. Ko darīsiet? Jā. Nespēlēšu ekstra spēli. Labi. Ar noteikumiem mēs iepazienāmies un patiesībā jau viss bija skaidrs. Arī jūs nespēlējat ekstra spēli un neriskējat, jūs šo spēli esat uzvarējis. Tagad to jūs apstiprinat pilnīgi un galīgi. Līdz ar to, Anna, paldies par spēli. Jums šajā terītā sarkanajā spēlē otrā vieta un 360 eiro. Paldies, visu labu. Paldies, visu labu. Bet, Irēna, ar jums vēl neatvadamies. Tātad. Esat uzvarējusi spēli. Ko darīsiet? Paturēsiet naudas laimestu vai būsiet otrā finālista šorīt? Iešu uz finālu. No 750 atsakamies. Jā. Apsveicu jūs, esat kļuvusi par otro finālisti un novēlēšu jums veiksmi arī finālā. Pagaidām, paldies par spēli un iespējams uz tikšanos atkal. Vai arī uz sazvanīšanos. Tātad, pirms mēs izlozēsim nākamās nedēļas pirmo zināmo sarkanās spēles dalībnieku, atklāšu arī jums, kā tika izvietoti laimesti gan pirmajā spēles laukuma pusē, un kura laimesti tika atzīmēta ar sarkanajiem ekstra spēles simboliem, gluži tāpat kā otrajā spēles laukuma pusē. Bet tagad gan Nora izturību tev, spēku tev un veiksmi vienam no daudzo komplektu iesūtītājiem. Jā, Armanda, šie veiksmes vēlējumi patiešām šajā izlozē noderēs. Atgādinu, ka sarkanās spēles dalībnieks tiek izlozēts no pirmā komplektu trauka, kurā atrodas 8 dažādu komplektu veidi, kurus jūs varat apskatīt pašlaik savos TV ekrānos. Paziņoju, ka komplektu sastāvā varbūt tādas momentu loteriju biļetes kā mode, sapnis, moments, moments 777, gada laiki, planēta, safīrs un arī viena no manuprāt skanīgākajām momentu loterijas biļetēm – kačing. Tā kā komplektu patiešām ir daudz. Daudz ir arī gribētāju spēlēt sarkano spēli, taču pēc nedēļas šo spēli spēlēs tikai viens spēlētājs. Un tas būs Monta Andersone no Ventspils novada. Monta, apsveicam jūs, bet mums gan laiks turpināt ar Lototronu izlozi, sagaidot nākamās 10 bumbiņas. Trešā kārta no 21. Līdz 30. Un trešo kārtu iesākam. 23. Ar izlozētu skaitli 23 un atminētu pirmo centru. Laimest par pirmo centru saņems viens šīs izlozes dalībnieks. Tagad pēc skaitļa izlozes superbingo noteikumiem, ja 58. Jūsu kvītī sakrīt šis te sestais skaitlis kvīts vai biļetes centrā, tad jūs saņemsiet vienkārši laimestu par centru. Tāds lielāks laimests gaidīs 56. Kādu vai kādus, kuri... Kā nākamie, pirmie atminēs 14 skaitļus, 73. Kas ir izvietoti apkārt pa Superbingo kvīts rāmi. Pirmajam vai pirmajiem, kuriem tas izdosies, saņems laimastu par pirmo centru. Pēc tam jau būs vienkārši laimasts par centru. 4. Un tad jau, protams, mums visu uzmanību ir pievērsta šīs dienas augstākajai 43. Robežbumbiņai.
64. 64 ir nākamais izlozātais skaitlis. Vēl 4 bumbiņi šajā te kārtā. Divi. Jā, nu šodien sanāk, ka ir tas mēneša raidījums, kurš būs visgarākais. 34. Visinteresantākais, nu par to mēs cenšamies parūpēties katrā raidījumā, lai ir interesanti, aizraujoši un intriģējoši. Bet šodien tas ir piesātināts ar 37. Vairākām gan papildu izlozēm, čeku loterijas rezultātu publiskošanu, simtgades loteriju, kā jau minējām. 12. Tā kā turpinām skatīties un vadīt raidījumu kopā. Trešā kārta ir noslēgusies, izlozētais skaitlis 12 un ir viens līderis ar 16 atminātiem skaitļiem. Super bingo! Un tagad atkal vērsīsim jūsu uzmanību, jo mēs esam gatavi paziņot, kurā Latvijas tirdzniecības vietā ir iegādāta uz šo izlozi otrā laimīgā Super Bingo kvīts. Tas nozīmē, jo šo izlozi jums ir kaut vai viena, divas vai trīs vai vairākas kvītis, kaut vai ar vienu, diviem vai maksimāli pieciem variantiem uz vienas kvīts. Iespējams, tūdaļ pat jūs redzēsiet to kvīts numuru, kas sakritīs ar jūsējo, un tas nozīmēs, ka jūs būsiet laimējis 350 eiro. Otrā laimīgā Super Bingo kvīcu šo izlozi ir iegādāta www.latlato.lv, kā vienmēr uzmanīgi salīdzinājot ekrānā redzamo kvīcu numuru ar savu kvīcu numuru. Un, ja šie numuri sakrīt, jums ir otrā laimīgā Super Bingo kvīca, esat laimējis 350 eiro. Pirmās un otrās Super Bingo laimīgās kvīcu numurus raidījuma laikā jau esam noskaidrojuši un jums paziņojuši. Trešo un ceturto laimīgā Super Bingo kvīcu numuru mēs paziņosim raidījuma turpinājumā, bet tas notiks tad, kad mēs atgriezīsimies atpakaļ studijā pēc reklāmas pauzes. Super Bingo! Super Bingo! Mēs Superbingo studijā vēl aizvien turpinām svinēt Superbingo dzimšanas dienu. Un turpinām, protams, arī spēlēt mūsu auditorijas spēles. Nu gan laiks zaļajai spēlē. Tieši tā. Izspēlēsim trešo auditorijas spēli zaļo spēli, bet pirms tam atgādinu, ka mums jau ir divas finālistas. Uzvarētājas, kuras uzvarēja pirmās divas auditorijas spēles. Krāsu ratu uzvarēja Inta Jakubīna no Salkrastiem. Savukārt, sarkano spēli uzvarēja Irēna Boža no Balviem. Tātad divas finālas vietas mums jau ir aizņemtas. Skatīsimies, kas būs ar trešo, un to mēs noskaidrosim, jo pēc trešās auditorijas spēles aizvadītajā nedēļā šo veiksmīgo biļešu komplektu bija iesūtījis Arnis Kuļķevics no Ventspils novada. Viņš ir dalībnieks numur 1 un spēlēs laukuma pirmajā pusē, un tūdaļ pat Norai palūksim noskaidrot un izlozēt, kurš pret viņu spēlē. Jā. Un zaļajā spēlē. Zaļā spēles otrajā laukuma prusē, ja vēlamies būt precīzi. Spēlēs šajā rītā spēlētājs ar kartes numuru 12. Un tā ir Oksana Kadakovska no Skrundas. Apsveicam! Esam gatavi uzsākt zaļo spēli un esam gatavi sazinīt abus dalībniekus. Pirmajam zvanam uz Ventspils. Pusi uz Ventspils novadi Arnim Kuļķevicam. Jā, lūdzu. Sveiciens vai Arnis Kuļķevics Ventspils novadā? Tieši tā. Armands, redzim Super Bingo patraucējis šajā brīdī. Ko jūs darījāt pirms mēs jūs sazvanījām? Gaidu jūs zvanu. Ļoti labi. Kā nedēļa pagājas tarp citu? Nu, stresā. Mieru, tikai mieru. Es jau domāju, ka jūs esat izdomājis, kurus lauciņus vērsim vaļā pēc mirklīša. Pagaidām vēl to neatklājiet, jo mēs piezvanīsim jūsu pretiniecei, kas ir Oksana Kadakovska Skrundā, un viņa vēl nezina, ka viņa ir jūsu pretiniece. Tā kā būs viņai viens pārsteigums un noteikti arī būs laimests, kad uzzināsim, būs otrs pārsteigums. Jā. Tā klausa. Sveiciens vai Oksana Kadakovska Skrundā? Jā. Redzim Super Bingā jūs ir patraucējis un esam pielozējuši jūs kā otru dalībnieci zaļajai spēlei. Ļoti jauki. Tūdaļ uzspēlēsim Arnis Kuļķevics no Ventspils puses ir jūsu pretinieks. Jums ir iespēja šobrīd, Oksana, domāt, jo jums būs jāizdara gājiens un jāizvēlas lauciņš no 1 līdz 6, lai uzzinātu, kāds būs naudas laimests un vai šis naudas laimests būs atzīmēts arī ar ekstra simbolu, kas dos jums iespēju uzspēlēt ekstra spēli, kamēr Oksana domā. Arni, ķeramies klāt un tagad varat atklāt mums, kuru lauciņu bijāt izdomājis vērt vaļā nedēļas garumā jau. Un tagad uzzināsim to. Skaitlis 3. 3, lai notiek, vēram vaļā trešo lauciņu, 400 eiro bez iespējas uzspēlēt ekstra spēli, un tagad viss ir atkarīgs Oksana no jums, kādu lauciņu atvērsiet, kāds būs naudas laimas un vai būs ekstra zīmīte, tā ka tūdaļ pat atbildēsiet uz ļoti daudziem jautājumiem. Klausamies, Oksana, no 1 līdz 6. Nu, tad arī man būs 3. Arī jūs?
liekat uz 3. Jūs laikam izdarījāt pareizi 900 eiro, bet arī nav iespēja uzspēlēt ekstra spēli, tā kā neuzināsim, vai kādam no jums izdotos tikt pie lielajiem naudas laimestiem vai samazināt naudas laimestu. Intriga paliks nākamajam raidījumam. Esam noskaidrojuši Ārni, ka jūs šajā spēlē esat iegūs otro vietu un saņemat par to 400 eiro. Jums paldies. Paldies jums par spēli un, kas zina, varbūt kādreiz atkal sazvanīsimies. Protams. Tā, visu labu. Oksan, līdz ar to apsveicam jūs ar pirmo vietu. Un tagad jautājums jāpadomā, paturēt 900 vai atteikties no 900 un doties uz finālu. Ja jūs dodaties uz finālu, kļūsiet par trešo finālisti. Nu, tad uz finālu. Dodaties uz finālu? Jā. Labi, 900, tātad būs kādam no jūsu kolēģiem, kurš nespēlēs arī pēdējo ceturto auditorijas spēli dzelta no spēli. Paldies jums un veiksmi lielajā finālā. Pagaidām visu labu! Tā, zaļā spēle ir izspēlēta. Šobrīd es atklāšu. Nu, tas mums arī interesē, kuri tad lauciņi bija atzīmēti ar ekstra simboliem. Lūk, arī šajā pirmajā laukuma pusē otrais, piektais, sestais un otrajā laukuma pusē attiecīgi otrais. Ceturtais un piektais. Lūk, arī naudas laimasti kāda tika izvietoti zem laimastu lauciņiem. Līdz ar to trešā fināliste mums ir noskaidrota un atliek mums noskaidrot nākamās nedēļas pirmo zināmo zaļās spēles dalībnieku. Nora Lūdzu. Jā, un paziņoju, ka pirms izlozē otrajā komplektu traukā tika ievietoti 4166 komplekti. Un nākamās nedēļas zaļās spēles dalībnieks tiek izlozēts no otrā komplektu trauka, kurā atrodas 5 dažādi komplektu veidi. Šos 5 dažādos komplektu veidus un to, kādi tad tieši tie ir, kādas ir kombinācijas, kādas ir variācijas, jūs varat apskatīt tieši pašlaik savos TV ekrānos. Bet paziņoju, ka komplektu sastāvā var būt gan skaitļu loterijas loto 5 kvīts, gan arī tādas momentu loterijas kā varis, veiksme, karnevals un divas iespējas laimēt. Un jau nākamnedēļ zaļo spēli spēlēs Mārtiņš Ragainis no Valmieras. Mārtiņa, apsveicam jūs, bet tagad gan laiks pieslēgties jau otrajai čeku loterijas rezultātu paziņošanai. Uzmanību! Laiks ir pienācis otrajai čeku loterijas rezultātu publiskošanai šajā te Superbingo raidījumā. Un tajā mēs jums paziņosim vēl nākamos 25 laimīgos čeku loterijas dalībniekus, kuri ir saņēmuši čekus, kvītis vai biļetes februārī un piereģistrējuši tos čeku loterijai. Katrs no jums ir izlozēts 100 eiro lielam naudas laimestam. Šobrīd redzamie čeku numuri pēc raidījuma beigām tiks publiskoti internetā. Bez steigas un netraucēti jūs tos varēsiet apskatīt gan mūsu mājaslapā www.latloto.lv rezultātu sadaļā, gan arī čeku loterijas mājaslapā www.čekuloterija.lv. Taču pārbaudēt arī savus mobilos tālruņus, jo laimīgie čeku īpašnieki saņems īziņu uz tālruņu numuru, kuru norādīja reģistrējot čeku. Šoreiz nav paveicies, atcerieties, čeku loterijas izlozes notiek ik mēnesi. Un es domāju, ka jūs piekritīsiet, kaut viens reģistrēts čeks vismaz 5 eiro vērtībā, tā ir lieliska iespēja gūt papildus prieku par savu veiksmi. Un atgādinu, ka mums šodien priekšā vēl viena pieslēgšanās čeku loterijas izlozēm. Bet tagad ar man laiks 100 gadus loterijas papildspēlē. Aiziet! Esiet laipni aicināti Superbingo studijas 100-gadus loterijas mākslas galerijā, kurā tūdaļ pat mēs ar 4 papildspēles dalībniekiem attālināti izspēlēsim 100-gadus loterijas papildspēli un sadalīsim 10 000 eiro. Šajā papildspēlē attiecīgi piedalās Raivis Kazainis no Alūksnes novada ar pirmo kārtas numuru, Egons Šumākers no Ogres ar otro kārtas numuru, no Ogres mums ir arī Lilita Sprukule ar trešo kārtas numuru un Eva Ilgavīze no Rīgas ar 4. Kārtas numuru. Šajā izlozes traukā mums ir 12
500 loterijas papildu spēles žetoni ar dažādiem naudas laimastiem un aicināšu Noru pārstāvēt katru no dalībniekiem studijā pēc kārtas izvēloties no sākuma pa vienam papildu spēles žetonam, pēc tam otru un pēc tam arī trešo. Tātad papildu spēles ietvaros katrs dalībnieks saņems trīs žetonus, attiecīgi trīs naudas laimastus. Un tad pēc kārtas mēs vērsim visus vaļā un skaitīsim visu kopā, kā 10 000 ar četriem dalībniekiem vai starp četriem dalībniekiem ir sadalīti šīs papildu spēles ietvaros. Nākamā simtgades loterijas papildu spēle pie mums Super Bingo studijā atkal jau ar četriem šīs te papildu spēles dalībniekiem attālināti risināsies pēc divām nedēļām, tas būs 27. Marts. Un katrā raidījumā attiecīgi mēs pēc nevajušīs principa izlozējam dalībniekus uz attiecīgo papildu spēli no visām uz attiecīgo izlozi pierģistrētajām nelaimējušajām momentu loterijām, simtgades momentu loterijām Latvijas Loto mājas lapā sadaļā simtgad. Tur jūs to visu varat gan iegādāties internetā momentu loterijas, gan arī nelaimējušās momentu loterijas pierģistrēt attiecīgajai papildu spēlē. Nu, tātad tūlīt jau pa diviem fināla šiem izlozes žetoniem. Arī savā ziņā viens mazais fināliņš ir dalībniekiem. Divi izložu laikā, divās izlozes kārtās nokļūt, attālināt šai Super Bingo studijā un pretendēt attiecīgi uz naudas laimestiem. Atgādīju to, ka super veiksmes gadījumā pēc šīs papildu spēles izlozes noteikumiem vienam dalībniekam maksimāli ir iespēja laimēt 6 000 eiro. Un tātad, Nora, paldies tev par izlozi un dodos pēc kārtas vērts vaļā šos te žetons un skaitīsim naudas laimastus kopā. Sāksim ar Aivi Kazaini no Alūksnes novada. Ir 600 eiro. Skaitīsim klāt. Plus vēl 600, 1 200 un vēl viens plusiņš. 3 000 eiro apmērā kopējais Raivija laimasts šīs papildu spēles ietvaros. 4 200 eiro. Bravo! Apsveicu! Egon Šumakers no Ogres iesaistas cīņā. Tiesa, gan kur lielā cīņā viņam jāiesaistas nav. Šobrīd tikai jāsaskaita laimas jau 1 500 un plus 600, tie ir 2 000 un 100 eiro. Apsveicam. Lilita Sprukule no Ogres. Skatīsimies, pie kāda naudas laimasta papildu spēles ietvaros tiks viņa. Tie arī pagaidām ir 1 500 eiro un plus 600, 2 000 un 100 eiro. No 10 000 atņemam attiecīgi jau zināmās naudas summas. Tas viss būs Evai Ilgavīzei no Rīgas. Tie ir 500 eiro. Plus 600 eiro, 1 000 un 100, un plus 500, 1 000 un 600 eiro. Mīļie dalībnieki, apsveicu ar iegūtajiem naudas laimastiem. Ļoti ceru, ka esam jūs iepriecinājuši, bet tūdaļ pat iepriecināsim vēl divus jau nākamās simtgades loterijas papildu spēles dalībniekus, kuri uz šo izlozi savu nelaimējušo momentu loterijas biļeti bija pieregistrējuši Latvijas Loto mājas lapā sadaļā simtgada. Un par pirmajām divām nākamās simtgades loterijas papildu spēles dalībniecēm kļūst Natalja Grigorjeva un Gita Pundiņa. Apsveicam pirmos divus izlozētos un zināmos jau nākamās simtgades loterijas papildu spēles dalībniekus un atgādinu, ka nākamreiz 10 000 starp četriem dalībniekiem tiks sadalīti 27. Marta raidījumā. Trešo un ceturto šīs papildu spēles dalībnieku mēs izlozēsim nākamajā raidījumā un par to varat kļūt arī jūs, ja vien savu kādu no nelaimējušajām simtgades momentu loterijas biļetēm līdz nākamajai izlozē būsiet pieregistrējuši Latvijas Loto mājas lapā sadaļā simtgade. Vienu papildu spēli mēs nomainīsim ar kādu citu papildu spēli un raidījumu turpinājumā mēs jums paziņosim, kuriem momentu loterijas bagāts papildu spēles dalībniekiem būs uzsmaidījusi veiksme un kuri būs raidījumu laikā izlozēti gan 500 eiro lieliem naudas laimastiem, gan 1000 eiro lieliem naudas laimastiem. Pēc pārdošanas rezultātiem šajā te nedēļā papildu spēles ietvaros ar 500 eiro lieliem naudas laimastiem mēs sveicam lūk šos divus dalībniekus. Ar 500 eiro lieliem naudas laimastiem momentu loterijas bagāts papildu spēlē sveicam Liliju Patmalnieci Mustermani un Vitu Brikmani. Raidījuma gaitā mēs vēlreiz atgriezīsimies pie momentu loterijas bagāts papildu spēles, kuras ietvaros paziņosim jums tos 5 dalībniekus, kuri būs izlozēti jau 1000 eiro lieliem naudas laimestiem. Bet šobrīd mēs turpināsim jau ar nākamo mūsu auditorijas spēli un Nora ir gatava izspēlēt jau dzeltano spēli. Lai veicas! Super Bingo! Jā, liels paldies, Armand, bet pirms sāksim zeltaino spēli, atgādināšu par šī brīža situāciju pēc trim aizvadītām auditorijas spēlēm. Un
Kā izrādījās, visas trīs auditorijas spēles uzvarētājs bija dāmas, un visas kā viena lēma par labu finālam. Un mūsu trīs zināmās finālistas ir Inta Jakubija, Irēna Boža un Oksana Kadakovska. Savukārt, nu gan laiks dzeltenajai spēlei. Ekstra spēle vēl šajā rītā Superbingo studijā nav tikusi spēlēta. Redzēsim, ko nesīs dzeltenā spēle, kuru spēlēs Ruta Gertnere no Ventspils novada, kas ir jau mūsu zināmā spēlētāja. Laiks noskaidrot spēlētāju, kas tad piedalīsies dzeltenās spēles otrajā laukuma pusē. Sākam izlozi. Otrā spēlētāja noskaidrošanai 4. Auditorijas spēlē dzeltenajai spēlē tiek izlozēts dalībnieks ar kārtas numuru 2. Un spēlē pievienojas Edmunds Bodnieks no Inčukalna. Apsveicam! Sākam dzelteno spēli un sākam, protams, ar abu spēlētāju sazvanīšanu. Jā, lūdzu. Labrīt, vai Ruta Gertnere no Ventspils novada? Jā, Ruta Gertnere no Ventspils novada. Jā, labrīt, jūs sveicina Nūra no Superbingo studijas. Visa Superbingo komanda ir jūs sazvanījuši šajā rītā. Aha, paldies. Ruta, sakiet, cik ilgi jūs esiet Superbingo spēlētāju? Spēlētāja? Nu, varētu teikt tā, ka no pašiem pirmsākumiem. Brīnišķīgi. Un kā ir līdz šim veicies? Nu, varētu teikt tā, ka centriņi ir pārsvarā bijuši. Nu, tad šodien jums ir īpaši veiksmīga diena. Es jūs jau ar to apsveicu. Skatīsimies, kā spēle izvērtīsies. Turpmāk es zinu, ka noteikti būs jūs vēl ar ko apsveikt, jo vērtīgu laimestu mums Superbingo studijā netrūkst. Bet līdz tam, Ruta, mazliet uzgaidiet, mēs piezvanīsim jūsu pretiniekam. Labrīt, vai Edmunds Bodnieks Inčukalnā? Jā, Edmunds Bodnieks. Ļoti patīkami, jūs ir sazvanījis Nora un Superbingo komanda un zvanam ar labām ziņām. Jums būs iespēja šajā rītā piedalīties dzeltenajā spēlē. Super, super. Jā, kā tas skan? Tas skan, nu, kad sanāca kādreiz arī pirmā reize, kā saka, tikādā autori spēlē. Jā, brīnišķīgi. Pirms tad abi spēlētāji uzsāksim šo spēli, tad informēju, ka pirmā spēles kārta. Ruta, jums norisināsies spēles iekārtas pirmajā laukuma pusē. Edmund, jums spēles laukuma otrajā pusē. Abās laukuma pusēs katrā ir 6 aizklāti lauciņi, zem kuriem slēpjas naudas laimesti no 350 eiro līdz pat 2500 eiro. Un, Ruta, tā kā jūs jau esat mūsu zināmā spēlētāja, ko izlozējām pagājušo nedēļu, jums ir jāuzsāk dzeltenā spēle pirmajā laukuma pusē. Un tātad, kuru no 6 lauciņiem izvēlaties atklāt? 5. Numur 5. Ruta, veram vaļā. Un tur slēpjas 600 eiro liels laimests, turklāt ar iespēju spēlēt ekstra spēli. Taču, kad atgriezīsimies vēl pie jums, Ruta, tas būs mazliet vēlāk, jo mums, protams, ir jāizdara arī Edmunda, jums otrajā spēles laukuma pusē jūsu gājiens. Jautāšu arī jums no 1 līdz 6, kuru lauciņu izvēlties atklāt? Numur 3. Numur 3. Varam vaļā. Naudas laimests ir nedaudz mazāks nekā Rūtas kundzei. Jums 500 eiro, taču arī iespēja piedalīties ekstra spēlē. Te nu kļūst interesanti. Tāpēc kā Rūta un Edmund, pirms izlemjiet vai piedalīties ekstra spēlē, aicināšu noklausīties ekstra spēles noteikumus. Ekstra spēle paredz 4 dažādas opcijas jau jūsu esošajam laimestam. Tad Ruta jūsu gadījumā 600 eiro, Edmund jūsu 500 eiro. Ekstra spēle paredz vainu šie laimesti var iegūt jaunu formu un kļūt par 120 eiro lielu laimestu. Vainu no jūsu laimestiem var tikt atņemt 200 eiro vai pieskaitīti plus 500 eiro vai arī veiksmes gadījumā pieskaitīti plus 12500 eiro. Šādas lūk 4 opcijas. Un tad, nu, secīgi, Ruta, jautāšu jums, vai jūs izvēlaties piedalīties ekstra spēlē? Nepadalīšu ekstra spēlē. Tā, piedošana, pārjautāšu vēlreiz. Jūs atsakāties no dalības ekstra spēlē? Jā, atsakos. Jūs atsakāties no dalības ekstra spēlē. Labi, jautājums, Edmund, jums vai jūs vēlaties piedalīties ekstra spēlē? Jā.
jūs vēlties piedalīties ekstra spēlē. Ļoti labi. Nu, tad nu, atcerieties, kādas bija četras opcijas. Jā, tad nu, lūkšu jums izvēlēties vienu no četriem ekstra spēles lauciņiem. Kuru varam vaļā? Nu, vērsim tad to trešo arī. Numur 3 sacīts darīts, vēram vaļā. Un Edmund, tur slēpjas mīnus 200 eiro šāda matemātiska darbība, kas nozīmē, ka mēs jūs šajā rītā jau sveicam ar 300 eiro lielu laimestu. Taču vēl nenoliedziet klausuli paziņojumu. Un parādu pārējiem arī skatītājiem, ka zem pirmā ekstra spēles lauciņa slēpās 12 500, zem otrā 120 eiro, liels laimes zem trešā, kā jau atklājām, mīnus 200 eiro, un ceturtajā atliek plus 500 eiro. Tā lūk bija izkārtojušies laimesti ekstra spēlē šajā rītā. Jā. Edmund, paldies jums par spēli, otrā Jā. Vieta un 300 eiro liels laimes. Lai jums veicas arī turpmāk. Jā, paldies. Jā, taču, Ruta, protams, mums vēl aizvien ir saruna ar jums. Redziet, kā risks, ne, principā sakot, neriskēšana šoreiz ir attaisnojusies. 600 eiro, pirmā vieta, vai vēlties paturēt savu laimestu, vai kļūt par ceturto dāmu finālā šodien? Uz finālu. Viennozīmīgi uz finālu. Brīnišķīgi, lai Jā, jums veicas, tad arī finālā tālāk. Labi, Jā. Paldies. Veiks. Paldies. Lūk, atklāsim arī aizklātos lauciņus dzeltenajā spēlē. Šādi tie izskatījās pirmajā spēles laukuma pusē. Un šādi laimesti slēpās otrajā spēles laukuma pusē. Jā, lūk, arī citreiz neriskējot, var tikt pie uzvaras, Armand vai ne, un var tikt arī pie vietas finālā. Četras dāmas brīnišķīgi piedalīsies mūsu finālā, bet kurš spēlētājs piedalīsies nākamās nedēļas dzeltenajā spēlē? Ķēros klāt izlozēju un izlozēsim vienu no iesūtītajiem biļešu komplektiem, kuri pretendē tieši arī uz zeltano spēli. Un komplektus uz zeltano spēli mēs izlozējam no otrā komplekta trauka. To arī darīsim turpmākajos raidījumos. Ļoti daudz komplektu ir, kārtīgi sajauksim. Komplektus jūs varat sūtīt gan pa pastu, gan arī komplektēt www.latloto.lv, kādi komplekti piedalās dalībai arī dzeltenās spēles izlozē. Jūs varat redzēt šobrīd ekrāna apakšējā malā, ir 5 komplektu veidi. Un ar informāciju, kā vienmēr, aicinām jūs iepazīties arī Latvijas Loto mājaslapā www.latloto.lv. Es domāju, es tā kārtīgi esmu sajaucis visus šos te komplektus un izlozēju. Tā tagad uzmanīgi nelēmējusi Super Bingo kvīts ir noķerta. Galvenais, lai nenoplīst momentu loterijas. Veiksmīgi esmu, kā saka, izlozējis. Un skatāmies nākamajā dzeltenajā spēlē. Piedalīsies Ilgvars Celmiņš no Rīgas. Ilgvar, apsveicam. Bet nu laiks pieslēgties jau trešajai čeku loterijas rezultātu paziņošanai. Bet nu gan klāta trešā čeku loterijas izlozes rezultātu paziņošana, kurā izziņosim trīs laimīgos, kuri saņems patiešām apjomīgu naudas balvu 5000 eiro. Lai piedalītos čeku loterijā, mājaslapā www.čekuloterija.lv jāreģistrē čeks, kvīts vai biļete vismaz 5 eiro vērtībā. Dodiet veiksmēji iespēju un vienmēr ņemiet čeku un reģistrējiet to čeku loterijas mājaslapā. Bet tūdaļ viens veiksmnieks, kurš februāru mēnesī ir saņēmis un reģistrējis čeku par kādu pirkumu vai pakalpojumu, saņems čeku loterijas mēneša lielo balvu 10 000 eiro. Apsveicam ar šo lielisko laimestu! Iedomājieties, viens čeks kaut 5 eiro vērtībā jums var atnest 2000 reižu lielāku laimestu 10 000 eiro. Bet šobrīd mēs jums parādīsim un nosauksim tos 10 čekus, kuri īpašnieki tiek izlozēti un pieregistrēti čeku loterijas gada izlozē. Un gada izlozē pretendēs uz lielajiem naudas laimestiem 20 000, 10 000 un 2000 eiro apmērā. Veiciet savus ikdienišos vai gluži otrādi – īpašos pirkumus. Noteikti saglabājiet par tiem saņemtos čekus, kvītis vai biļetes un reģistrējiet mājaslapā čekuloterija.lv. Jo iespējams, tieši jūs būsiet veiksminieks, kurš tiks pie naudas balvām līdz pat 20 000 eiro vērtībā.
Un tas tik tiešām ir brīnišķīgi, ka ikdienišķie pirkumi var pārvērsties apjomīgās naudas balvās. Mēs mīļi sveicam visus šī mēneša čeku loterijas uzvarētājus. Savukārt tie, kas vēl nav izmēģinājuši savu veiksmi, atcerieties, kaut viens reģistrēts čeks var atnest iespaidīgu balvu. Un tagad uzmanību, mēs jums pastāstīsim par vairākiem lieliskiem jaunumiem saistībā ar čeku loteriju. Sāksim ar pirmo jaunumu, un proti, no 1. aprīļa dalībai čeku loterijā varēs piereģistrēt gan līdzinējos saņemtos čekus, kvītis un biļetes, gan no arī rēķinus, kuri būs apmaksāti ar bankas starpniecību. Jā, un tā piemēram rēķinu, kas saņemts par autoremontu vai preču piegādu uz mājām, vai jebkādu citu preci vai pakalpojumu, jau no 1. aprīļa būs iespēja reģistrēt vietnē www.čekuloterija.lv un pretendēt uz čeku loterijas laimestiem. Lūk arī vēl viens jaunums saistībā ar čeku loteriju. Turpmāk loterijā jums būs lieliska iespēja piedalīties tematiskajās izlozēs. Ko tas nozīmē? Čeku loterijas organizētāji katru ceturksni paziņos vienu nozari, ar kuras čekiem jums būs iespēja piedalīties čeku nozaru izlozēs un pretendēt uz trīs naudas laimestiem attiecīgi 500 eiro apmērā. Attiecīgo nozari čeku loterijas organizētāji paziņos vienu mēnesi pirms tematiskā ceturkšņa sākuma. Mūsu ikdiena nav iedomājama bez kustības. Došanās ar sabiedrisko transportu uz darba vietu, pārbraucieni ar auto pa Latvijas skaistākajām vietām un arī brauciens taksometrā. Nu, un, protams, ja jums ir savs personīgais automobilis, tad visiem ir skaidri zināms, ka vismaz divreiz gadā ir jānomaina riepas, jārūpējas par eļļas maiņu un vispār par automobīļu tehnisko atbilstību prasībām. Jā, un tieši tāpēc šī gada aprīlī, maijā un jūnijā jums būs iespēja pievērst īpašu uzmanību tam vai pēc autoremonta igadējās apskates vai arī rezerves daļu iegādes. Jūs saņemat čeku vai rēķinu. Un attiecīgi, ja izmantojat taksometra pakalpojumus, pārliecinieties, ka šoferis jums izsniedz attiecīgi brauciena čeku vai arī nosūta elektronisko rēķinu. Jo čeks, kvīts, biļete un rēķins ir ne tikai apliecinājums par darījumu, bet ir arī garantijas apliecinājums. Un galu galā tā ir arī loterijas biļete, ar kuru jūs varat piedalīties loterijā un tikt pie vērtīgiem naudas laimestiem. Čekus, kvītis, biļetes un rēķinus, kas saņemti par jebkuru pirkumu no tieši šīs nozares uzņēmumiem, mēs izlozēsim atsevišķā izlozē, kurā trīs laimīgajiem būs iespēja laimēt naudas balvas 500 eiro apmērā. Un ņemot vērā, ka līdzās ierastajām izlozēm katru mēnesi risināsies arī tematiskās nozaru izlozes, mainās arī loterijas naudas laimestu sadalījums. Un turpmāk dalībniekiem būs iespēja pretendēt uz 3500 eiro naudas laimestiem, 3500 eiro naudas laimestiem un 1 10 000 eiro lielu naudas laimestu. Un atcerieties, rēķinu reģistrēšana tematiskajām izlozēm mēs sāksim aprīlī. Martā pagaidām vēl viss pa vecam. Jā, bet jau nākamo čeku loterijas izložu rezultātu paziņošanu par martā saņemtajiem un loterijai reģistrētajiem čekiem jums būs iespēja apskatīt 11. aprīļa raidījumā. Taču pašlaik šajā raidījumā mums ir laiks turpināt ar Lototrona izlozi un sagaidīt nākamās 10 bumbiņas. Noslēdzošā kārta ir klāt. No 31. līdz 43. skatāmies statistiku. 29. Cik bumbiņas atliek līdz 43. bumbiņai un cik skaitļi vēl ir jāatmin? Šobrīd līderos ir viens dalībnieks ar 17 atminētiem skaitļiem. Un jā, cik skaitļi ir jāatmin? Priekš. 22. Laimesta par super bingo. Vēl divi skaitļi vienu līderi. 63. Pazaudēju vārdu. Bet katrā ziņā vienam līderim ir nepieciešami vēl divi skaitļi pie laimēšanas par super bingo. 32. 32. Mums ir vēl handikaps 9 bumbiņas un divi skaitļi jāatmin. Protams, ka liekas, kas tur neiespējams. 16. Bet gadās visādi. Tātad pie skaitļa 16 ir atminēts pirmais rāmis un arī laimestu par pirmo rāmi saņems viens dalībnieks. Tagad jau pārējie, kuri atminēs 14. Skaitli apkārt rāmim. 15. Saņems vienkāršu laimestu par rāmi, to mēs vienkārši atgādīju no izlozes laikā. Ja gadījumā kādam vēl šie te noteikumi nav skaidri, draugi. 20. 37 bumbiņas ir izlozētas, 6 bumbiņas mums vēl ir rezervē līdz robežu bumbiņai un jau 19 atminēti skaitļi ir viens līderis. 74. 74 tiek izlozētas 5 bumbiņas līdz robežu bumbiņai. Interesanti zināt, kāds ir tas super bingo skaitlis tam vienam dalībniekam nepieciešams. Oi, intriga ir, turpinām. 52. 52 tas nav, joprojām ir viens līderis ar 19 atminētiem skaitļiem, joprojām mēs esam spēlē. Tā.
45. Nu jau piesakās uz superbingu uzkrājumu divi dalībnieki. Trīs bumbiņas līdz robežu bumbiņas beigām. 41. Bumbiņa skaitlis. 27. Trīs dalībnieki cer, ka divu bumbiņu laikā izkritīs viņu nepieciešamais superbingo skaitlis. Un 42. Bumbiņa skaitlis. 26. Nu ko, visas cerības uz 43. Es turu īkšus par visiem trīs līderiem ar 19 atminātiem skaitļiem. 43. Bumbiņa skaitlis. 11, jā. Nu skaidrs, ka šīs te kombinācijas ir neizdibināmas un tikai vienīgi veiksmi nosaka to, kurš kad tiek pie kāda laimesta. 35. Būsim pāris 150 tūkstošiem nākamajā izlozē, kad uzkrājums jau būs 151 tūkstos, robežu bumbiņi gan ies uz leju, būs 42, bet jā, nu šodien 69. Intriga katrā ziņā būs ļoti augstā līmenī. Stop, nevis izlozē, bet izlozē par laimestiem, par centru un par āmi. Šajā te izlozē pie laimesta par centru ir tikuši 1177 superbingo spēlētāji savukārt laimestu par rāmi saņems 56 spēlētāji. Vislabāk laimestam par bingo šobrīd jau jā, ir 5 dalībnieki ar 19 atminātiem skaitļiem. Un priekš bingo, kā jau jūs zināt, 40. Robežu bumbiņas nav agrāk vai vēlāk, vēlāk vai agrāk, kāds vai kādi, atminēs 20. Skaitli par bingo un bingo! 21. 21. Acīti izkrīt bingo, laba sakratība un laimētājs ir viens un turklāt uz šo izlozi laimīgā superbingo kvīts ir iegādāta www.latloto.lv, tā kā visu, kuri to ir izdarījuši, pārbaudiet savu spēlētāju kontu. Superbingo! Bet nu gan laiks paziņot trešo superbingo laimīgo kvīti, kas izlozēta pēc nejaušības principa no visām uz šīs nedēļas izlozi iegādātajām kvītīm. Trešā laimīgā superbingo kvīts iegādāta Valmierā, Sijā Narvesen Baltija, Tirzniecības centrā Valeta, Rīgas ielā 4. Un ja jūsu kvīts numurs sakrīt ar ekrānā redzamo, 350 eiro ir jūsējie. Un rādījuma laikā paziņosim vēl pēdējo superbingo laimīgās kvīts numuru, kuras īpašnieks laimēs 350 eiro. Taču tagad gan laiks reklāmas pauzē. Superbingo! Superbingo! Un tā reklāmas pauze ir noslēgusies, un mēs atgriežamies Superbingo studijā, lai turpinātu ar Superbingo autospēli, kuras ietvaros līdz pat 3. aprīlim šīs papildspēles dalībniekiem būs iespēja pretendēt vēl uz divām šīs papildspēles automašīnām. Un tās būs Volkswagen T-Cross un Ford Focus. Jā, un šīs papildspēles ietvaros jau 4 automašīnas tika laimētas, bet pagājušo nedēļu, kad norisinājās šīs papildspēles 5. laimestu izloze, automašīna Peugeot 2008 laimēta netika. Šīs papildspēles kvīšu numuru izlozēs automātiski piedalās uz attiecīgo izlozi iegādātu superbingo kvīts ar 5 maksimālajiem spēles variantiem un atzīmi dalībai papildspēlē Joker 7. Un par vienu no diviem dalībniekiem attiecīgi uz kādu no nākamajām papildspēlēm varat kļūt arī jūs. Un pirmās izlozētās kvīts numuru īpašnieks kļūs par 13. Dalībnieku jau nākamajā superbingo izlozē. Savukārt otrais izlozētais kvīšu numuru īpašnieks gan saņems tiesības piedalīties jau šīs papildspēles tuvākajā laimestu izlozē. Un tad jau šajā tuvākajā laimestu izlozē, kur lielākais iespējamais laimests būs jau nākamā automašīna Volkswagen T-Cross, dalībniekiem spēles pirmajā kārtā būs iespēja izvēlēties vienu no 6 sarkanajām numerētajām bumbām, kurās tiks izvietoti naudas laimesti no 1500 līdz 3000 eiro. Savukārt trijās bumbās naudas laimests būs atzīmēts arī ar auto simbolu. Un ja kādam no dalībniekam izdosies atrast šo te auto simbolu, tad būs jādomā turpināt spēli autospēlē vai nē. Kur savukārt? Kur savukārt būs jau tikai divi aizklāti lauciņi. Zem vienas slēpsies attiecīgās izlozes automašīnas simbols, savukārt otrā slēpsies naudas laimests 150 eiro apmērā. Bet šobrīd uzmanība ekrānam, mēs esam gatavi jums paziņot divus superbingo kvīšu numurus. Uz superbingo autospēli ir iegādātas 8400 kvītis. Ja savu kvīti esat iegādājies internet vietnē www.latloto.lv un ekrānā redzamais kvīts numurs sakrīt ar jūsu kvīts numuru, jums būs nākamajā raidījumā 13. Auditorijas kārtas numurs. Savukārt, ja savu kvīti uz šo izlozi esat pircis Cēsīs piebelgas ielā 91 Circle K Latvija degvielas uzpildes stacijā un kvīts numurs sakrīt ar ekrānā redzamo, jums ir tiesības piedalīties jau tuvākajā papildspēles laimestu izlozē. Apsveicam!
izlozēto kvīšu numuru īpašnieki. Zvaniet pa tālruni 672-276-81 un piesakieties jau laicīgi. Jā, jo redzījumā tieši pēc vienas nedēļas vienam no diviem šīs papildspēles dalībniekiem būs iespēja laimēt jau pieminēto nākamu automašīnu, kas būs Volkswagen T-Cross. Jā, bet nu gan mums priekšā gribēja teikt, ka jāpielozē kāds finālis, taču tā nebūtu taisnība. Mums viss fināls ir zināmi. Mums atliek viena pārsteiguma spēle. Finālā ir četru auditorijas spēļu uzvarētājas, kuras ir atteikušās tieši no šiem te naudas laimestiem, kurus mēs tūdaļ pat izspēlēsim. Pārsteiguma spēlē sākam ar 600 eiro. Un šīs laimests iepriecina spēlētāju ar kārtas numuru 6. Un tas ir Kaspars Kļaviņš no Smiltenes. Apsveicam! Nākamā pārsteiguma summa lielāka 750 eiro. Un 750 eiro ceļo pie spēlētāja ar kārtas numuru 10. Un tas ir Normunds Tropiņš no Talsiem. Dodamies tālāk. Lielākā no šīs spēles pārsteiguma summām ir 900. Un tie tiek spēlētājiem ar kārtas numuru 5. Un pie 900 tiek Aleksandrs Gņedašs no Liepājas. Apsveicam. Un ir vēl viena 600 eiro vērta pārsteiguma summa. Ja, un tā iepriecina spēlētāju ar kārtas numuru 4. Un tā ir Zane Zandersone no Rūjienas. Nu ko, pārsteiguma spēle ir izspēlēta, pārsteiguma summas ir sadalītas. Tagad jāskatās, kā četrām finalistēm veiksies lielajā finālā un kura tiks līdz iespējai attālināt iegriezt lielo laimes ratu. Nu ko, esam nonākuši līdz raidījuma lielākajai intrigai, proti tas ir lielais fināls, kura laikā mēs noskaidrosim izlozes kārtā, kura no četrām auditorijas spēļu uzvarētājām, kura no četrām finālistēm šodien tiks pie iespējas attālināt iegriezt lielo laimes ratu un saņemt jau otro zvanu no Superbingo studijas. Nu ar, sākam lielā fināla izloze šajā fināla traukā, kā vienmēr ir 12 fināla žetoni. Attiecīgi, vienā žetonā ir lielā laimes rata simbols, pārējos žetonos ir cipari no 0 līdz 9 un ir divos žetonos divas nulas attiecīgi. Tātad izlozi veicam pirmajai finālistei, tā ir Inta Jakobija no Salkrastiem, kur uzvarēja krāsu ratu spēli. Lūk, trīs fināla žetoni ir, sarkano spēli uzvarēja Irēna Boža no Balviem, izvēlēsimies arī viņai. Trīs fināla žetonus, viens ir. Lūk arī nākamais un lūk arī trešais. Un tā tad seši fināla žetoni izlozes traukā ir tieši priekš Oksanas Kadakovskas no Skrundas un Rūtas Gertneris no Ventspils novada. Tā tad sāksim vai turpināsim ar Oksanu. Viens, divi un lai iet šis te. Un pārējie Rūtai tiek. Šeit ir noteikti svarīga secība katrā no izvēlēm. Viens. Jā, ja fināla žetons ar lielāku ciparu ir priekšā, attiecīgi, protams, ka ir arī lielāks naudas laimests. Paldies, Nora! Un skatīsimies! Naudas laimesti un iespēja iegriezt lielo laimes ratu. Tā, Inta Jakobija. Lūdzu, ir iegūsi iespēju saņemt vēl vienu zvanu no Superbingo studijas. Viņa par to vēl šobrīd nezina, un es domāju, ka tas pārsteigums būs dubult liels, ka mēs viņai piezvanīsim, un pēc tam arī uzzināsim, pie kāda laimes tiek, bet paskatieties, kāda izvēle. Nulis vairāk nevienai citai finālistei nebūs, tātad tikai un vienīgi naudas laimesti. Un aiziet, tātad Irēna Boža no Balviem. Fināli šajā kārtā saņem iespaidīgu naudas laimestu 974 eiro. Oksana Kadakovska no Skrundas šajā te fināla kārtā saņem attiecīgi mums 653 eiro. Un Ruta Getnere no Ventspils novada šajā fināla kārtā saņem 281 eiro. Šī fināla kārta ir noslēgusies, lūk arī nākamā fināla kārta, kur attiecīgi mēs izlozēsim vēl pa vienam papildu fināla žetonam. Divos ir nulles, vienā ir divnieks. Tas nozīmē, ka viena no trīs finālistēm tūdaļ patvarēs vēl skaļākā sajūsmā iesaukties, jo rezultāts būs uzlabots par 2000 eiro. Tā, paldies! Kura tā būs? Tā, Irēna Boža Balvi šajā raidījumā saņem 2974 eiro.
Apsveicām! Oksana Skadakovskas rezultāts nemainās, tie ir 653 eiro, gluži tāpat kā Ruta Gertnere no Ventspils novada, ir laimējusi 281 eiro. Tagad scenārijs ir sekojošs. Dodos pie Noras, mēs veicam izlozi, kurš attiecīgi Intas vietā šodien iegriezīs lielo laimes ratu. Tad mēs zvanam Intai un apsveiksim ar vienu no 40 laimestiem. Jā, Armand, nāc vien tuvāk lielajam laimes ratam. Un, pirms mēs noskaidrojam, kurš no mums iegriezīs lielo laimes ratu Intas Jakubijas vietā, paziņoja, ka Inta savu laimīgo biļeti ir komplektējusi internetā. Bet tagad gan? Lūdzu. Jā, lielais brīdis ir klāt. Aizvadītajā raidījumā tu iegriezi lielo laimes ratu, šajā raidījumā lielo laimes ratu iegriezīs tu. Ļoti labi. Viss ir draudzīgi sadalīts. Tūdaļ arī ieņemsim vietas un, protams, ka pārsteigsim Intu ar šo brīnišķīgo zvanu, ko es domāju gaida katrs Superbingo spēlētājs. Jā, klausos. Labrīt vēlreiz. Vai Inta Jakubija no Saulkrastiem? Jā, es tā. Inta, šajā rītā es jums zvanīju pirmoreiz, un tad es atrados blakus krāsu rata iekārtai. Vai zināt Jā. Un nojaušat, kādai iekārtai pašlaik es atrodos blakus? Nojaušu, ka varētu būt lielāks rats. Lielāks rats un konkrēti lielais laimes rats. Inta, yeah. Kādas sajūtas? Oi, skudriņas skrien par kaujiem. Jā, šis ir tas brīdis, kad mums patiešām interesē, vai bija viegli izdomāt krāsu ratu spēlē atteikties no sava laimes tā 600 eiro un doties uz finālu. Vai šī izvēle nācās tā viegli dabiski? Jā, izvēle bija viegli dabiska, jo bija iepriekš nolēmta summa, no kuras varētu atteikties un līdz kurai. Jā. Labi, tad šajā rītā liela laimes ratu iegriezīs Armands un aicina jūs varbūt viņam dot kādus ceļavārdus, kaut ko, ko vēlas sirds pateikt pirms šī notikuma veikšanas. Sveiki, Armands. Sveiki, Inta. Nu, lai tev veicas. Lai jums veicas. Jā, lai man veicas un nu, ar tavu palīdzību, Armand, jā, dot startu. Jā, to mēs esam gatavs. Tā vidēji stipri un aiziet. Jā. Sacīts darīts. Izmērīju savu spēku līdz vidējam līmenim un tik spēcīgi arī lielo laimes rātu iegriez. Tūdaļ pat uzzināsim, uz kura no sektoriem tas apstāsies. Un tā, tā, Dintā. Jā. Un lielais laimes rats stājas uz laimestu 3000 eiro. Vai, nu, nu labi, labi, jā. Vinši, Inta, cik ilgi jūs esat jau Superbingo spēlētāji? Ziniet, no pašiem pirmsākumiem, man liekas, jā. Jā, un, vai, šis, un vai šis Inta jums ir vērtīgākais laimests līdz šim? Jā, tas ir lielākais laimests, jā. Nu, tad jau tiešām kurnu vēl brīnišķīgākas ziņas. Varbūt vēl īsi, ko jūs novēlat citiem Superbingo spēlētājiem? Nu, turpināt spēlēt un nezaudēt cerību, jo kādreiz tas pienāk arī gandrīz pēc 20 gadiem. Jā. Jā, tas ir brīnišķīgs vēlējums. Inta, paldies, lai jums jauks pavasaris, arī apsveicam jūs Superbingo dzimšanas dienā. Marts ir mūsu Superbingo dzimšanas dienas mēnesis un, protams, ka apsveicam jūs ar laimestu 3000 eiro. Lai jums veicas arī turpmāk. Jā, paldies jums. Paldies, paldies. Tā, tā. Jā, nu ko, vēl viens lielais fināls ir izspēlēts, vēlreiz lielais laimes rats ir iegriezis, un tagad es aicināšu Nora tevi kārtīgi atkal izlozēt. Ierakties šajos daudzajos tūkstošos ar iesūtītajiem biļešu komplektiem un noskaidrosim pirmos divus zināmos nākamās nedēļas auditorijas spēles dalībniekus. Jā, parasti ir tas teiciens, ka darbs nav grūts, bet atbildīgs šajā sakarā jāmin darbs ir gan grūts, nedaudz gan atbildīgs, bet, protams, ka mēs šo darbu darām ar prieku. Un jau tiek veikta izloze no pirmā komplektu trauka. Un no pirmā komplektu trauka mēs izlozēsim gan 11. Auditorijas spēlētāju, gan 12. Auditorijas spēlētāju jau nākamajā Superbingo izlozē. Un atgādinu, ka pirmajā komplektu traukā atrodas 8 dažādu veidu komplekti, kas ir arī pašlaik apskatāmi jūsu TV ekrānos. Tad nu tā, vēl pēdējie
brīži, un tūlīt uzzināsim arī, kurš spēlētājs saņems 11. auditorijas kārtas numuru nākamajā izlozē. Un tā būs spēlētāja Līga Vītoliņa. Līga, apsveicam jūs! Un tūlīt noskaidrosim, kuram spēlētājam būs arī 12. Auditorijas kārtas numurs jau nākamajā izlozē. Jā, komplekti patiešām ir daudz, bet 12. Auditorijas kārtas numurs saņems nākamdēļ tikai viens. Un tas būs, tā būs spēlētāja Ina Saulīte. Apsveicam. Bet tagad gan ar mani liekas paziņot papildu spēles bagāts laimētājus. Super bingo! Ja jūs uz šo izlozi Latvijas Loto mājaslapā sadaļā bagāts esat pieregistrējuši kādu no savām nelēmējušajām momentu loterijas bagāts biļetēm, jums ir iespēja tikt izlozētiem 1000 eiro lieliem naudas laimestiem. Un pēc pārdošanas rezultātiem esam noskaidrojuši, kā ar 1000 eiro lieliem naudas laimestiem šīs papildspēles ietaros. Šodien mēs varēsim apsveikt 5 dalībniekus. Lūk arī viņi. 1000 eiro lieliem naudas laimestiem ir izlozēti. Evalds Daģis, Anda, Inda, Vaira Strazdiņa un Oksana Pelša, Inese Muižniece. Sakiet, vai skatoties Superbingo raidījumus katru svētdienas rītu, jums ir par rokai Superbingo biļetes un kvītis? Ja ir, tas ir ļoti labi, jo tā ir ļoti ērti un viegli sekot līdzi laimīgo Superbingo kvīšu numuriem. Tūdaļ pat mēs paziņosim, kurā Latvijas tirdzniecības vietā uz šo izlozi ir iegādāta jau 4. Laimīgā Superbingo kvīts. Uzmanību ekrānam. Un tātad 4. Laimīgā Superbingo kvīts uz šo izlozi ir iegādāta internet vietnē www.latloto.lv. Viss šobrīd ir ļoti vienkārši. Jums ir jāsalīdzina savs kvīts numurs ar ekrānā redzamo. Ja tie sakrīt, 350 eiro jūsējie. Apsveicam, ja jums šajā izlozē ir bijusi kāda no 4 laimīgajām Superbingo kvītīm. Attiecīgi nākamās 4 laimīgās Superbingo kvītis mēs izlozēsim un noskaidrosim raidījumā pēc vienas nedēļas. Bet šobrīd es atkal aicināšu paņemt tuvāk uz šo izlozi iegādātās kvītis un biļetes. Tas būs ļoti nepieciešams, jo Nora tūdaļ pat izlozēs un nosauks laimīgos TV izlozes cipars. Lūdzu! Un šis ir tas mirklis raidījumā, kad aicinām jūs paņemt savas kvītis, kas reģistrēts uz šo izlozi, jo tūlīt sāksies TV ciparu izlozi. Un atgādinu, ka arī uz nākamās nedēļas TV auditorijas spēlēm tiks piereģistrēti 10 dalībnieki, kuriem sakritīs TV izlozes cipari. Eziet, lai sākas šī rīta TV ciparu izloze, un mēs sagaidām pirmos TV izlozes ciparus 5, 1, 3, 5. Un mēs turpinam šī rīta TV ciparu izlozi, sagaidot jau otro TV izlozes ciparu kombināciju šajā rītā 5, 9, 4, 9. Un tieši šādas izrādījās šī rīta veiksmīgās TV izlozes ciparu kombinācijas. Un ja kāda no tām sakrita ar jūsējo, aicinu nekavējoties zvanīt pa tālruni 67224906. Un atgādinu, ka dalībai tiek reģistrēts ierobežots dalībnieku skaits, kas noteikts Latvijas Loto TV auditorijas spēļu perioda noteikumos zvanu pieņemšanas kārtībā. Nu ko, kā vienmēr novēlēšu veiksmī jums, kuriem sakrita TV izlozes cipars, sazvanīt Latvijas Loto, pieregistrēties uz nākamās nedēļas auditorijas spēlēm, un tad jau veiksmes gadījumā mēs ar jums atkal sazvanīsimies, uzspēlēsim auditorijas spēles, un noteikti jūs tiksiet pie vērtīgiem laimestiem. Bet šobrīd savos ekrānos jūs varat redzēt kopējo statistiku, pie kādiem laimestiem ir tikuši šīs dienas auditorijas spēļu dalībnieki, savukārt ekrāna apakšējā malā. Tur ir tā kopējā statistika gan par laimātajiem laimestiem, gan arī par to, cik daudz spēlētāji pie laimestiem tikuši. Jā, bet sveicam arī tos spēlētājus, kas netika izlozēti nevienai no spēlēm. Sveicam jūs ar auditorijas bonus laimest 120 eiro apmērā. No savas puses, kā vienmēr, mēs sakām milzīgu paldies jums, ka bijāt kopā ar mums, gan skatītāji, gan spēlētāji, un būsiet kopā ar mums arī turpmākās svētdienas. Un atgādinu, ka ņemot vērā, ka mārts ir mūsu Superbingo jubilejas mēnesis, kurā mēs svinam savu 19. Dzimšanas dienu. Mums priekš jums ir labs aicinājums visiem mūsu Facebook sekotājiem, kuri jau ir Facebook sekotāji, kuri par tādiem tikai kļūs. Jums ir iespēja šajā sarakstas platformā, kas ir Messengers, sūtīt mums dzimšanas dienas sveiciens. Un pirmie 50, kuri to izdarīs jau rīt, pirmdien 15. martā, atpakaļ saņem ziņu no Narvesen. Ar Narvesen kodu, kuru jebkurā Narvesen tirdzniecības vietā jūs varēsiet apmainīt pret jebkura tilpuma karsto dzērienu plus
Biespienu maizīti? Jā, nu tad sanāk, ka sekot mūsu Facebook lapā ir nevien interesanti, bet arī vērtīgi. Un vērtīgi ir zināt arī to, ka loterijas biļetes, kas ir gan skaitļu loterijas, gan momentu loterijas biļetes, var iegādāties arī tirdzniecības vietās, kur tiek tirgota pārtika, bet ne mazāk par 70% no visa preču sortimenta. Un šādas vietas ir arī Narvesen tirdzniecības vietas. Jā, un loteriju laimestu izmaksa līdz 150 eiro notiek tajās tirdzniecības vietās, kur tiek pārdotas biļetes. Bet par lielākiem laimestiem tiek izmaksāti Latvijas Loto juridiskajā birojā Rīgā Meistaru ielā 19 darba laikā no pulksten 9:00 līdz 17:30 ievērojot visus drošības pasākumus. Savukārt laimestus virs 150 eiro ir iespējams noformēt attālināti. Un starp citu par visiem attālināto laimestu noformēšanas jautājumiem, procedūru, noteikumiem arī citu aktuālu informāciju vienmēr jebkurā dienas laikā jūs var varat izlasīt un ar to iepazīties Latvijas Loto mājaslapā www.latloto.lv. Jā, un arī tirdzniecība internetā norit kā jau ierasts vēl aizvien, pavisam droši un ērti ir iespējams iegādāties loteriju biļetes latloto.lv. Bet pavisam droši ir vēl viena lieta, proti, ka mēs ar jums tiksimies jau nākamnedēļ, kad atkal, protams, ka izspēlēsim superbingo izlozi, kur uzkrājums būs jau 151 tūkstoši eiro un izspēlēsim šo 151 tūkstoši eiro līdz 42. Robežbumiņai. Jā, mēs turpinām svinēt. Ir taču mūsu jubilejas mēnesis un tas, ka mums ir ko svinēt un ka labas lietas pie mums notiek, par to jūs varat pārliecināties katru svētdienas rītu. Tiekamies pēc nedēļas? Tieši tā, uz tikšanos. Lai jums veicas. Atā! Atā. Šodienas Super Bingo izlozes rezultāti. Tagad vai skatoties Superbingo raidījumu uz katru svētdienas rītu, paši Superbingo biļetes un kvītis jums ir par rokai? Ļoti labi, ka tas tā ir.